ilga norāda, ka mūsdienu skolēni ir radošāki un aktīvāki kā agrāk. Jau tradicionāli sagaidot skolotāju dienu, Ilūksis novada pašvaldība rīkoja skolotāju dienas pasākumu, kura laikā tika suminēti skolotāji, kuri svin savas apaļās stāža jubilejas. Mēs sveicām arī skolotājus, kuriem ir stāža jubilejas nostrādātie gadi, sākot ar 20 un vairāk. Tādi mums novadā šogad ar jubileju gadiem ir 26 skolotāji. Būt par skolotāju, tas ir mazliet vairāk kā vienkārši darbs. Tā ir milzu atbildība, kas uzticēta. Tas ir radošums, kurš nedrīkst izsīkt ne mirkli. Tā ir aizrautība, kas neskaita gadus. Tas ir sirds siltums, kura jāpietiek ne tikai ģimenei, bet veselai klasei. Ar šādiem vārdiem tika sveikti Ilūksis novada pedagogi, kuru skaits ir tuvu 50. Šogad skolotājiem tika sagādāta īpaša balva – koncerts ar Latvijā pazīstamo dziedātāju Roberto Meloni. Mans sapnis par skolotāju jau bija bērnībā. Es zināju, ka es kļūšu par skolotāju, jo man patika tie mazie bērniņa, man patīk joprojām, jo viņi ir tādi sirsnīgi, atvērti, atklāti, patiesi. Un arī es cenšos kopā ar viņiem. Vienmēr jau var tiekties ar vienu uz augšu. Un tā kā bērni ir tādi, kuriem ir nepieciešamas zināšanas, viņi ir radoši, atklāti. Un līdz ar to, līdz ar tiem bērniem, mēs varam tiekties uz augšu. Kā es kļuvu par skolotāju? Man vecāki bija skolotāji, man vienkārši cita varianta nebija. Bērni man patika, brīvdienās strādāja pie māmiņas bērnu dārzā, tā man iepatikās bērni. Atšķirība laikam būs. Mūsdienās bērni ir daudz brīvāki, daudz drošāki, nekautrējas vairs. Arī varbūt nav tik pacietīgi kā agrāk. Man subatē strādājot mūzikas skolas filiālē, grūtības ir tādas, ka mēs atrodamies vienās telpās ar vispār izglītojošo skolu. Tāpēc bērni nejūt atšķirību starp vispār izglītojošo skolu un mūzikas skolu. Strādājot Aknīstē, tur mūzikas skola atrodas atsevišķi no vispār izglītojošās skolas. Un bērni spēja pamainīt vidi, un man šķiet, ka šāds variants ir labāks. Ilūksis pašvaldības izglītības pārvalde sirsnīgi sveica arī jaunos skolotājus, novēlot viņiem spēku, sirdsmieru un milzu pacietību šajā skaistajā, bet nebūt nevieglajā misijā. Šogad Ilūksis izglītības iestāžu pedagogu skaitu papildināja 4 jauni skolotāji.